Labi, labi, labi. Kas te tās? Pietiks spēlēties. Mums šodien ir jāizmēra, cik ir 5 metri. Tā. Atrisins. Rekordu. Tagad atkal tavs uzdevums ir pieturēt mērlenti šeit. Jauki. Šitiem. Turi. Jauki. Tā viens metrs. 70, 80, 90, tur ir kārtīgāk. Un 2 metri. Bet kas ir saistīts ar 5 metriem? Man nav un instrumentu. Es zinu tikai to, kad šo instrumentu, kad izstiepīja pilnā garumā, viņš sanāk 5 metru garš. Tur ir mežs? Jā! Mežraks! Mežs! Sveiki! Mani sauc Pauls. Mani sauc Emīls. Mani sauc Rebeka. Kā jūs domājat, kas ir šis instruments? Mežraks. Tieši tā. Nu, bija uzdevums numērīt 5 metrus ar to virvi. Nu, kā jau arī ir. Kad jau lielo mežragu var izritināt ārā, tad būtu 5 metri. Bet cik būtu metri, kā tu savējo izritinātu? Manajiem būtu 2-3 metri apmēram. Te ir kroņi, kuros... Kādi kroņi, kurus liek galvo? Nē. Es tikai tādas kroņas zinu. Kas palīdz skaņai, jo kronis garāks, jo zemāks skaņa. Man arī ir instruments jāieļo, un tādēļ speciāls seļiņš. Tad nāciet skatīties. Šeit mēs atskruvējam vaļā. Redziet, kustās šeit. Viss kustās. Tas viss ir jāieļo. Kad ir ieļots, mēs pakustinam un skrūvējam virsū. Skrūvē nākamo. Varbūt jūs arī gribat pamēģināt? Labi. Redz, kur eļiņa un virsū. Ir labi. Un piespēj šo. Jā, ir labi. Skrūvējam virsū. Cik bieži ir jāeļo? Nedēļa, kādas 3-4 reizes. Kāpēc? Lai instruments labāk skanētu, lai nesaplīstu, lai viņam, lai būtu izkustētos. Agrākos laikos mežrigiem nebija šīs klapītes. Viņi spēlē tikai ar roku. Taisīja ciet, vaļā un skaņu augstums mainīja. Kreisā roka. Spiešu klapītes, labā, tur. Ja kāda nocir par augstu vai par zēnu, zemu, šīt aiztais, attais, aiztais, attais. Tā arī var regulēt skaņu. Žēl, ka tev nav vēl viens mežraks. Žēl gan, bet es par visu padomāju, man ir vēl viens mežraks. Jā! Rekur otrs mežraks. Ā. Kur lūtīs ņemā? Sakat tef un pūšat gaisu. Mikšā. Labi. Varbūt, jā. Te. Tā. Jā, un droki jātur kā sēcinoties šādi roku. Un augšā. Īkšķis te, apkārt. No otras puses. Šādi. Kur? Jā.
ļoti sarežģīti. Grūti. Un ja piekūst, var tā kā zirgs pamēģina. Emīl, varbūt tu gribi pamēģināt? Nu, labi, es arī pamēģināšu. Oh, šitas ir bišķīt smags. Tā. Vai, nu šitas bija reāli grūti. Bet vai tu mums tagad varētu nospēlēt arī savu solo? Jā, protams. Es šito kaut kur esmu dzirdējuši. Man liekas, ka tāda spēlā karaliskās valstīs, ka karaļa nokta. Nu, cerams, mūsu meistars arī būs kaut ko šādu sadzirdējis. Mūziķenē sagaidam mežaka meistaru Kārliju Rērihu! Sveiki! Lielākajā Latvijas mūzikas skolā. Čau! Kārlis, kā tevi sauc? Mēs sauc Emīls. Čau! Kā tevi sauc? Rebeka. Prieks iepazīties. Čau! Tev kaut kur es esmu redzējis, bet tā jau ir mežreznieki, visi viens otru pazīst. Bet kur tu pats spēlēji mežregu? Es spēlēju mežregu orķestrī, simfonieta Rīga un orķestrī Rīga. Un arī visādos kamerā ansambļos. Es mežregu sāku spēlēt, tāpēc, ka man īstenībā ļoti patīk filmās, kā mežregs spēlē. Es varbūt jums nospēlēšu vienu frāzi no mani mīļas filmas, varbūt jūs arī zinat viens pats mājās. Jā. Tur skan tāda melodija, kur dzied koris, un pēc tam korim atbild mežrega tāds solo. Un man ļoti patīk vienmēr tā mežrega dziedošā skaņa. Šo instrumentu sauc par meža ragu. Man nedaudz tāds sajūt, jo viņš tā kā formā nedaudz tā kā un agrāk viņu spūta ar ragu kaut kādu. Tieši tā. No tā arī cēlies tas nosaukums, jo sanāk mednieki, kad viņi nokāva kādu zvēru, tad viņi tos ragus neizmet ārā, bet tiem ragiem nogriez galā caurumus, un tad tur varēja pūst iekšā. Un tādu instrumentu izmantoja medībās, lai signalizētu. Mežraks patiesībā ir ļoti, ļoti sens instruments, un viņš, ja jūs varat iedomāties, ir apmēram 5 metrus garš. Un mēs varbūt varētu ar mirvi nomērīt instrumentu un pārbaudīt. Bet tad būs abrakadabra, un es iztaisnošu savu mežragu. Abrakadabra! Fokus, pokus, abrakadabra. Un lūk, mežraks ir iztaisnojies. Tas tiešām ir iztaisots mežraks? Tieši tā. Kāpēc viņam tā izskatās pēc kaut kādas subkontrabas trompetes? Jā, varbūt subkontrabas trompete varētu būt līdzīga, bet tas ir patiesībā mežraks pirms kādam ienāca prātā viņu tā ņemt un tā sarullēt. Wow. Un Paulim rokā ir tieši tāds mežraks tikai sarullēts un viņam ir pieliktas klāt vēl klapītes. Uz šī instrumenta nospēlē tikai dažas skaņas, bet viņas skan apmēram šādi. Tā kā šeit tur nospēlē tikai dažas skaņas, bet uz mežaga, kā jūs dzirdējāt, Paulis nospēlē visas skaņas. Tad kur varētu būt tas brīnums? Tāpēc jo klapītes nav. Tieši tā. Un mežags patiesībā ir 11 šādi te sarullēti kopā ar ragi un ar klapītēm pārslēdz no viena uz otru. Nu, tās bija iespaidīgi.
naudu, meistars tiktu mums šodien ir sagatavojis. Vai jūs esat dzirdējuši, kas tas tāds ir mežrega zelta gājiens? Mm. Mežrega zelta gājiens ir ļoti sens paņēmiens, kā divi mežregi varēja kopā spēlēt tā, lai skanētu smuka ansamblī. Bet tad man vajag, lai Pauls man arī palīdz. Mēs nospiedīsim pirmo un trešo klapīti, un pēc garuma mums būs tik garš mežregs, kā šī te caurule. Un ticiet vai ne, mēs nemainīsim nevienu klapīti un nospēlēsim kopā to, ko pazīst par mežrega zelta gājienu. Tev jāspēlē būs skaņas mi, sol, do, sol, mi, bet nemainot nevienu klapi. Vai tu to vari? Jā. Jā. Un es savukārt spēlēšu turpinājumu tām skaņām. Un ja viņš spēlēs mi, sol, do, un es spēlēšu do, re, mi, kopā mums sanāks mežrega zelta gājiens. Es spēlēšu šādi. Pamēģinām kopā. Burvīgi. Un tagad tas triks ir tāds, kā jau es teicu, te ir apvienoti 11 šādi te alpu ragi. Un nospiežot otro trešo klapīti, mēs varam spēlēt to pašu, un tas skanēs jau pustoni augstāk. Nu jā, un tā mēs varētu turpināt visu dienu. Mēs varētu kaut ko pamēģināt arī tādu, kur mēs varam izmantot klapītes, vai ne? Varētu no multfilmas Sneigbaltīte un Septiņi rūķīši. Es zinu šito skaņdarbu. Mums vajadzētu tevi iedot kādu instrumentu. Kas jums tur tajā skapī tāds ir? Un tu taisītu kaut ko tādu. Tu vari improvizēt. Vai tu vāki uztaisīt trilleri? Tu būsi putni, ļoti daudzi skaļi putni. Un tu būsi zirdziņš. Labāk patika šitais atrulētais mežrags. Man patika ļoti skaņa mežragam. Man patika eļot mežragu. Un man patika mērīt tos 5 metrus. Tas bija jā, baigais. Tas bija farši. Jā. Draugi, neaizmirstiet apmeklēt LSM bērnistabu. Tiekamies nākošu nedēļu. Atā!